Ah, bet tev jau mikrofonu nav. Ah, tur ir gan. Nu, redz, kā. Vēl viens vainīgs, kas vēl šito pasākumu visu padara vēl. Vēl par satraucošāk. Tad mēs ejam. Es paņemšu te nelielu savējo špikrīti. Ko es esmu sagatavojis, ja nu gadījumā aizmirstās kaut kas. Tā. Augsts, gan šodien slabdraņas. Man te jau gudrs runas teica. Kā es izskatos? Man tā ir tāds, nezinu, iemaugsts tā kā gandrīz vai uzlika. Ajajajajaj. Šitās ir pašas trakākās minūtes priekš manas. Pirms iešanas. Tā, man kādam būs jāatzin. O, jo tuvāk nāk pie laimamieka. Man ir tas gods aicināt jūs priekšā Rīgas Dinamo hokeja komandas kapteiņu, Latvijas hokeja valsts vienības dalībnieku. Vienu no visu laiku izcilākiem šīs spēles. Mēs priem pasaulēs Androtu līdzi, lai vienkārši autoras pagaidām. Tā, ka mums bija jāspēlē divas dienas pēc kārtas ar vienu to pašu komandu, un man tad bija kaut kur 17 gadi. Un es iepriekšējā dienā, pielietoju spēku paņēmienu, netīšām salauz atslēgas galvu šim jaunietim otram. Man pēc spēles pienāca un pateica, ja tu vēl kādam pieskarsies, mēs tev nostīsim. Saprotams, man 17 gadīgam čaudītim, ka man saka, ka man nostīs pēc spēles, ja es kādam pieskaršos, man naturāli ir bailes. Un tad treneris arī dzirdēja to visu, to notikušu un to sarunu. Viņš man pienāca klāt, pasauc man un saka tā. Man pagājušo gadu bija tāds spēlētājs viens. Viņam tieši to pašu pateica. Un tieši tāda pati situācija bija. Un viņš nākamajā spēlē nobijās. Viņš nobijās un viņš patiešām vairāk nespēlēja tā, kā viņš bija spēlējis iepriekš. Viņš saka, tā izvēle. Un tad tas bija tas viens no tiem, ka es sapratu, ok, tagad tev ir sevi jāpārvar savas bailes un jāspēlē tā, kā tu esi. Tu darīsi pirms tam. Ko jūs darījāt pa brīvdienām labāk pastāst? Tur žagas neraustī? Baigi bieži dzirdēju tavu vārdu piekdienu treniņu laikā. Starīs! No vols! Doma bija labi, jā? Izpildīts nekāds! Un kur tu aizbrauc? Jo, vai jo? Slidās, slidās! Dab, ne jau sturie! Dai vecum! Gols! Latviešu sauc par hokeja pionieriem reģionā. Mūsu valsti, pirmo no Baltijas, 1931. Gadā uzņem Startautiskajā hokeja federācijā. Pēc gada, savā pirmajā Eiropas čempionātā Berlīne, latvieši pirmo reizi kāpj uz mākslīgā ledus. Deviņu komandu konkurencē Latvija uzvar Rumāniju un izcīna 8. Vietu. Tā laikā vīzes raksta. Visi ļoti atzinīgi atsaucas par Latviju spēlētāju lielo centību, vienīgi mūsiem trūkstot labas tehnikas. Nu, te jau bija tas laukums. Tad es tur skaitījos, vārdsakot, tas, ka stiprākais, vārdsakot. Es vienu otru puiku piekā vārtsvaru, vārdsakot, un pat divas reizes piekā. Nu, kanādies hokeju, nu, jau sāk spēlēt jau 28. Gadā apmēram. Un tad tev 20. Jā, pirms dienās, nu, kā. Es tu maisi, ka tu maisi kaut ko. Nu, kā nu ne? Un tad tev varbūt 28. Kā tad ne? Mēs paši sākam tik 29. Tad tev 28. Kā. Vēlāk seko pasaules čempionāti un olimpiskās spēles Vācijā augmeisterība. Latvijai zaudējot neatkarību otrā pasaules gada laikā, pirmā Latvijas hokeja paudze izklīst pasaulē. Tā Ēriks Koņeckis kļūst par Vācijas čempionu, Visvaldis Nagobats par ilgadīgu ASV izlases ārstu. Vienā gadā ar Latvijas valsti dzimušais Ilmārs Bauris
ir viens no labākajiem hokejistiem 40. Gadu beigās Padomju Latvijā. Man ir 95 gadi. Augstos plauktos es biju. Elmārs Bauris spēlēja Pei Dinamo, kas pirmajā PSRS čempionātā 46. Gadā izcīna 4. Vietu. Uzvarēja Rīgas Dinamo ar rezultātu 7-1. Es katrā spēlē met pa 4 godu, pa 3-4 golu katrā spēlē. Strītļis komandai Centrāļnava doma Sovietskai armija Daugava Rīga. Выбраны ворота, шайба в центре площадки. Par Dinamo dibināšanas gadu tiek uzskatīts 1946. Gads. Trīs gadus vēlāk komanda tiek nosaukta Daugavas vārdā. 40. Gadu beigās būtiski mainās spēles noteikumi. Katrā komandā var spēlēt 15 cilvēki. Labākie latviešu hokejisti Vārtsargs Mellups un aizsargs Šulmanis pārcēlās uz Maskavas klubu DKS. Bauri uzaicina uz Spartaku. Viņš treninga laikā ielūst ledū, smagi saslimst un atgriežas Rīgā. Viesu pretuzbrukums, bīstams moments un rezultāts izlīdzināts. Nu nekas, sezonas sākumā tas vēl pieļaujams. Daugava uz 19 gadiem izkrita no augstākās līgas. Spēles tobrīd notiek Daugavas stadionā, kur zem atklātām debesīm pulcējās vairāki tūkstoši. Stadion, Daugavas stadionā vārts nolauza, izlauza. Ir tur nāca ārprāts, kā tur lauza. Slieta, slido tavā grib. Skatītāji, ja? Vai, traki, tie traki laiki. Padomju Savienībā hokejs ar ripu kļūst populārs pēc otrā pasaules kara. Pirms tam tiek spēlēts hokejs ar bumbiņu. Un tieši latvieši bija tie, kas Krievijā iemāca hokeja noteikumus un palīdz ieviest hokeja terminoloģiju. Savu ar tev devis pirmās Dinamo komandas treneris. Komandas treneris bija Jānis Dobelis. Tas ir mūsu saimes deputāti Jura Dobeļa tēvs, vārds Buļīt. Tas nāk no viņa tēva. Nu tā kā Buļīci, Buļis iet uz vārtiem. Buļis, nu, uzbrucējis ar ripu, iet uz vārtiem. Nu labi, viņi saka, davai. Katru gadu savādāk. Katrs gads sākās tā kā 1. septembris skolā. Kaut kāds parādās, kāds jauns skolnieks, interesanti. Un jāatrod tam cilvēkam kaut kādu pieeju spēlētāju, ko viņš vēlās. Es šobrīd vispār pilnīgs pārdzīvojums un neliels šoks, ka viens no spēlētājiem mūsu komandā ir jaunāks par manu vecāko dēlu. Un es nezinu, vai Artim Ābolim ir kaut kādas sadistiskas iezīmes viņa raksturā, bet viņš man liekas ar viņu kopā sprintus skriet no zilās ne zilā. Pirms sapulces parasti mums ir tā, ka mums uzliek kaut kādus smieklīgus kuriozus video. Un tā, lai bišku pakavētu laiku, pirms sapulces un arī drusku būtu jautrāk tai spēlē. Tas kodols tos gadus ir kaut kāds pēdējos varbūt palicis, tas galvenais tie latvieši. Bet nu, nāk ārzemnieki, arī iet prom, citi dabūn labākas vietas, bet nu, tu iepazīsies ar jauniem cilvēkiem, jauniem draugiem. Psiholoģija ir ļoti liela nozīme, un tādēļ mums ir trīs treneri. Mums nav. Pat mums ir 4-5 taktiski, tur viņi zīmē un dienām un stundām, tur viņi tur tā kā mazi bērni ar tiem flomasteriem, tur zīmē un paši priecājās, ko viņi ir izdomājuši. Šitās būs jāatzīmē žādā. Mēs aprunājām jau pirmajā sanākšanas reizē, ka ir jābūt, tas ir darbam treniņos, disciplīnēm, pašadevēs spēlēs, to var jebkuru tribīnēs apmānīt, bet sevi jau tu neapmānīsi, tu zini, kur tu neaizskrēji, kur tu neatskrēji, kur tu varbūt nobijies, kur tu nenobloķēji, sev neapmānīs. Un spēlēt būt godīgiem pašiem pret sevi, lai tu var pēc spēles sēdēt pret sevi un pret partneriem. Marcels Hossa. Viņam ir viens ļoti specifisks. Patiešām, tas ir talents vai dotums. Es nezinu,
viņš ļoti labi met ripu. Un tajā pašā laikā viņš arī ir pieredzējis spēlētājs. Viņš katru dienu pēc treniņa paliek un trenē tieši to šo vienu aspektu, kas viņam vislabāk sanāk. Miks Indrišs, viņš vēl pavisam jauniņš ir manā skatījumā. Viņš ļoti labi met ripu. Tas viņam ir it kā no dabas iedodas, bet to arī viņš visu laiku trenē. Viņš to visu laiku arī tāpat kā Hoss. Viņš uztur to, viņš to attīsta sevī. Labdai! Čau, diem! Mēs kaimiņi. Mums tev viens zils. Maikmobils. Ar tramvaju varam braukt. Treniņš. Paēdam. Mājās paguļam. Un pēc tam reku šitā arī gāžam uz spēli. Pirms spēlēm pēc tam pārdomā moments. Vismaz man tā ir, kad pārdomā spēlē moments. Tikai ar atļaujām iebraukšanu, man nav atļaujām. Atceļas mājā mauņā. Labdien! Un nonāca hallē, kur tu esi katru dienu. Un, tad ir tā, kad sapulce ir. Mēram 2:15 pirms spēles. Pusstundu pirms jāiet uz ledus, tad mēs apskatām pāris riņķus. Un tad atrodas parasti vien tas ir džeru vai sotnieks, kas novada iesaldīšanās visai komandai, tad nezinu, pastaipās. Un, kaut kāds kustībā vingrinājumi kaut kas tāds. Tur ej ārā, spēlēm bumbu, kaut kā tādi. Tur, citi masējās, tur aiziet, tur nezinu, kājas, muguri, pletus. Tur Hoss krasa un nulis piņas. Nu tā viņam mainicība varētu tā teikt, jā, mainicība varētu. Diena. 20. gadsimta vidū Latvijas hokejā iet kā pa mīksta ledus putru. Mainās spēlētāji, mainās viestreneri no Krievijas un Čehijas, taču rezultāti kļūst arvien vājāk, trūkst disciplīnas un sistēmas. Īraujas Borovs, Mitins, bet ripas vietā pats Bobrovsi Lidovārtos. 1968. Gadā uz Rīgu no Maskavas uzaicina treneri Viktoru Tīhanovu. Meistarkomanda tikmēr noslīdējusi no augstākās uz otrās līgas lejaskalu. Sliktais ledus kavē hokejistus parādīt visu savu māku. Nav ātruma, nav kombināciju. Rezultāts 0-2. Arī skatītājiem šī spēle prieku nesagādāja. Приехал на последний матч. Рида играла, я уже не помню с кем, но она находилась на 15-м месте, на предпоследнем месте во второй лиге. Второй лиге, да. Но я посмотрел, думаю, ёлки-палки, у меня молодежная команда в селе Москве была. Viņš jau pašā sākumā, kā atnāca, viņš teica, mēs spēlēsim
augstākajā līgā, lai jums tas ir zilais sapnis. Un mēs visas durvis šeit taisīsim ar kāju vaļā. Mēs tu būsim pirmie. Un tā arī iznāca. 5 gadus smagā, nebeidzamā darbā, zēni rūdījās par dīviem. Там работать должны по 5-6 часов каждый день. То есть это вообще никто пытается только не работать. Ребята пищали, стонали, там чего только не было. Она и была армия, я вам скажу так. Она и в прямом, и в переносном смысле, понимаете? Потому что, ну, во-первых, у нас очень там, ну, начнем так. Мы жили, можно так сказать, в режиме. Чехана Сахватсагат, ну, годик, Сахват, если не спадаешь, Мич, устаси, карьер. Savu karjeru. Mēs jau viņam bija tiešām, bijām tā kā izmēģinājām trusīši. Если мы выиграли игру, нам могли премировать выходным днем, значит, нас отпускали после игры. Но на следующий день мы опять собирались и тренировались, и опять всей командой поехали на сбор. С 11 месяцев мы atkal sagad dzīvojam treniņu novietnes. Mājās mēs netikam. Tas bija kurios. Lai apmainīt veļu, tad kam bija sievas, kam bija rada, tad nesim uz drēbes, vienkārši apmainīt apakšveļu. Mēs pat netikam mājās. Ребята жалуются, что очень тяжелые тренировки. Латыши наши не привыкли так. Я говорю, а для какого хрена вы меня пригласили? Rīgā notiek Tihonova revolūcija. Tajā laikā Kanādā un Padomju Savienībā hokeja komanda spēlē trijās maiņās. Lai panāktu lielākus ātrumus un nokausētu pretinieku, Dinamo pirmie pasaulē sāk spēlēt četrās. Tas ir ne prosto uz patalkā vizēļ. Čiris treti zvino propuskāli šo zvino. I kada pasmatrīli v kanci, jūlki palki, viņš rezultāt pat pirmo zvino. I sa sliedžu godu mēs uža planējam. Viņš spēja, ierazdamies Rīgā, izmainīt visu pa 180 grādiem. Tā bija attieksme pret darbu, pret to, ko tu dari. Tā bija attieksme, ko iemācīja Tihanovs. Viņš iemācīja saprast, ka tu esi priekš skatītāju. У меня огромная благодарность Латвии за то, что меня приняли. Дали возможность поработать и дали возможность стать тем тренером, кем я. 1973 года рудени Рīgas dinamieši Viktora Tihanova vadībā atgriezās valsts meistartotīkšu augstākajā līgā. Da izmetiet cigāru, abi divi jau trīs minūtes spēlēja. Kur jūs skrieniet? Nav posti, tātad nav! Ej, upi! Upi! Palauk laiku! Vēl esi, viss koncentrācija, viss vēl piedardēja spēlē, kas bija pirms, nu, cik jau pagājus stundu. Varbūt ārēji to nevar redzēt, bet man iekšā ir tā, ka, nu, tu esi gatavs vēl iet un spēlēt vēl 4. periodu, 5. periodu, un tas viss, nezinu, par uzbudinājumu tādu, tad varētu savus. Viņš man apsmīt, vai tā, kā, nu. Hašķāks. Jā, puiši. Jā, ļoti svarīgi ripu šodien vārdus guvu, nomierināju visu spēlu. Mums mēnesī 4 brīvdienas vidēji kaut kur, nav no tādā standarta mēnesī.
kad mēs visi pārējās 27 dienas viens otru redzam, un ne tikai, kad mēs esam izbraukumos vai spēļdienās, nu mēs būtībā visu laiku esam kopā. Vienkārši jau tās emocijas un sajūtas ir tik saspīlētas, ka jau sāk kašķieties savā starpā spēlētāji. Tā vai tā, ok, mums vajag pāris dienas, kad mēs viens otru neredzam, tad atgriežas un atkal viss vajag lāt. Katru dienu ir cita pilsēta, cita viesnīca, cita ēdnīca, cita ģērtuļa. Un tas patiešām nogurdina. Ar Sanktpēterburgas SKA mums parasti sanāk diezgan principiāls spēles. Nezinu, ka jau no, tas laikam jau no veciem Dinamo laikiem ir. Tur SKA spēlē ļoti labi spēlētāji, un pagājušajā gadā bija tā, kad mēs bijām vārdībā, un pēdējās sekundēs viņi mūs iemeta, un bulīšos mēs zaudējām. Думал перед буритом, когда шел? Ничего я не думал, что там думать. Смотрел за вратарем, блин, шайба немножко сошла, и все. На это все закончилось. Там уже приблизился с вратарем, она мне в ногах оказалась, и уже все. В принципе, все мои с детства игрушки это были клюшки, шайбы, мячики и такого. Сейчас, конечно, у детей разнообразие побольше, у нас-то такого не было. Если был калькулятор, это уже было. Я не знаю, сколько у меня здесь лет было. Это ты, да? Да. Вот, у меня здесь большой каток. Да. Вот моя клюшка, я так с ней ходил. Раньше тебе, чтобы клюшку достать, это было негде. В магазине тоже особо хороших не было, не купишь. Вот отец мне доставал там поломанные после Динамо Рига, сам клеил их эпоксидным клеем, вот и играли так, или покупал мне, у меня было, когда мне уже было 14 лет, клюшек тоже особо не было, вот мне купил две клюшки, и я им играл где-то полгода, наверное, потому что, ну, фирменные, хорошие, но, и чтобы не сломать, там, на щелочках вообще речи не шло, только кистями, да. Броски такие. Да, у меня одна до сих пор лежит дома, всю жизнь в хоккее провел, и очень благодарен хоккею, что на меня он оказал очень огромное такое влияние, в принципе, как и на личность, наверное, и, в принципе, и удовольствие огромное, конечно. Так, есть что вспомнить, приятно, какие-то такие моменты светлые. Всякое было, но запоминается всегда, все равно лучше. Ai, es nezinu, kas tur to viņu to izlēma un kas to piešķir, bet dažreiz zinu, dažas spēles bijušas, kur es pats uzskatījies par tūnēs pelnīgs, bet iedodam tad gan rīzā nē ar tie pakaļtēm balvēm. Nu tātad tā dziesma Money, Money, Money. Pat īsti nezinu, kā viņa spontāni radās, man tā liekas, Prāgas turnīrā.
bet tā dziesma tiek spēlēta tikai pēc uzvarētām spēlēm. Un tā patiešām palika jau par tādu, nu, ilgi gaidītu notikumu, kad, nu, kad nu beidzot viņi varēs spēlēt, un pat treners iedeva pauzi, lai kaut kādas minūti viņu nospēlētu, un tad tikai teica savu runu. Mums ir komanda, un mums ir komandas ārsts, kas nosaka mūsu, nu, jā, diētu. Un pārsvarā ir makaroni, vistas fileja, kaut kas vēl varbūt kaut kas savādāks, cūgaļi vai kaut kas tamlīdzīgs, salāti. Tā kā mēs paši īpaši nevaram, nu, mēs paši nevaram izvēlēties. Mums ir it kā galds, kas mums ir, un no tā arī mēs pārsvarā tur visu sezonu vienāds. Tas nav tā, ka mainās. Kurš ir vislielākais izrādājums? Laikam Gunārs Skvarcovs, viņam patīk paēst. Nu, jā, viņš liels, viņam vajag daudz spēka arī. Nu, es bišku mazāk, jā. Skatos, lai nebūtu pārāk liels svars, lai var pakustēties. Un tā trenējās Dinamo, devai aiziet! Darījums bija tāds, es neiemetīšu, man zaudēs, man būs jāsmēr no viena bota uz otru. Tur, kur stikli ir, tur man jāielic. Tā kā spēku paņēmēm es darītu. Apkaļ jāatskaņ jāpalās par bortu un tās mums reizes. Indu, varējiet, varējiet! Nestāviet! Aiziet, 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 aiziet! Go krās, Marcel! Soči! Stiprākais, ātrākais. Nu, krenzi, Moška Robinsons tev ātrāks ir. Droši, pārliecoši katram. Pagaidz stāvā, tu tāds, tā kā ej, tā kā neej, tāds, nu, bija raustīgs. Un ceļš, ka to arī tev nesaliek darīt to, ko tu nevar, vai to, ko tu neesi pieredzis darīt. Nē, jau aizgāja, tu esi aizgājis, viss. Kādam tavā vietā jāpoja. Čaļi, panāki! Čaļi, kā es teicu iepriekš, to 3-2, ko iesim, tālais uzbrucējs, ir iespēja paliekiet plaši, neskrieniet šārsā palīgā, ja nav vajadzīgs. Viņiem tālā mali iet vispār pilnīgi pār uz to bordu. Paliekiet plaši, ja var. To zaudējums es grūti sagramoju, lai arī skaidrs, ka visi spēles nevar uzvarēt. Vēl neesmu iemācies, un diez vai tā var būt, ka, teiksim, es to spēli zaudētu atstāt uz sliekšņie iekšā, un viss, nu, ko mēs darām, kā, un tur priecīgs, un kā esam it kā es otrs artis, vai ne, tas, kas ar hokeju palikais durī, nu, tas nāk līdz, vai ne, un tad, kad ir spēles tādas, kādas tu negribi, lai ir, nu, tad es esmu mājās, bet manas nav, nu. Uzbrucēju sametāt daudz smugas gols, galvenais es no 7. Vakarā viņu slādēju tiekšā. Dāču, follow the schedule, aiziet. Buņa, kopie! Viņi spēlē tīri 1-1. Viņi spēlē tīri 1-1. Kāds ar katru spēlē? Rek, šitas paņem to, tiet augšā. Sliktākā gadījumā, sliktākā var nogriezties divi, lai mums būtu trīs tos atpaļ. Versus, they can cut two forward, that the worst I think. Three guys behind and be in triangle, not in alliance. Man kā iesācējiem šādā amatā katra spēle ir uztraukums pirmspēles tās. Es zinu, ka hokejs, mans darbs, man hokejs patīk, bet es nevaru visu laiku hokeju arī, nē. Piespēle Kosam, Kosu Oliņam. Jāizdara mēdienas pēdējās sekundes. Mēdienas pēdējās sekundes! Viena sekunda! Viena sekunda līdz pamatlaika beigām! Nu, fantastiski izglābšanās šajā mačā! Šo zonu iet pagaidām labi. Kur kokas kāds? Šitie visi mākslīgie vai kādi īsti koki? Kādi īsti koki, jā. Reku, o, vārds, ģitārs ir īstās.
čaļi pacietība. Nu, būs moments, galvenais nepārspēlēt epizodes, negribam izdarīt vairāk epizodu prasa. Laika jau nav daudz, redz katru otro dienu spēlēt, jo nekādu tur divritam jau neizdomās. Marcel, Snач, Джорджи, если спина в порядке, два подходика, 40 килограмм, широкий рывок, оп, широкий рывочек и три подходика, рывочек отсюда. Санди, можешь бицит? Сколько бицит? Пенчинь можешь? Вакар тайсей? А, не. Тад, варбут ар маз сварень шауру от рицей паспест в уме. Veiksmīgam čempionātam sevi formā jāuztur visu gadu, arī vasarā. Padomu laikos Dinamo trenējas Tihanova laikā iedibinātajās nometnēs Kandavā. Tās ir lielas, gandrīz neizturamas slodzes. В Кандаве для меня это было, конечно, впервые, и для меня настолько был шок, что я не понимал, где я нахожусь, и день, ночь, утро. Ну, на самом деле было тяжело. Та и та зала лела. Nu, kaut ko došiņ, kad... Šitas nav mainījies viss. Man liekas, ka vēl grīdas segums tas pats, kas, tas, kas bija tad. Man liekas, ka tie paši aizskari vai nav tik izmazgāti. Un moši pat vēl nav mazgāti, lai tie paši... Mūsu, ja saku, o, mūs tā nodzenoja, mēs tā esam piekusuši, ka naktī nevaram gulēt. Un dakteris skraida šitām te ar miega zālēm, un tie tur treneri, vo treneri, saka, sūdīgi trenējās, un saka, viņi tā piekusuši, ka gulēt nevar. Es saku, tā kā mēs bijām piekusuši, tu biji apgūlies, tavu galvu nebija pieskārusies pilvaram, tu jau biji aizmidzis. Un tad tu biji piekuss. Jā, tas bija tā, ja, kad es nezinu, kurš vēl, teiksim, ir piedzīvojis tā, ka tu pat repēm kāp atmuguris klējā no otrā stāvu uz pirmo. Ja, ka tu normāli maz nevar nokāpt, ka kājas sāp tā, ka tu nevar vispār, ja tev, nu, rupi sakot, jāapsēžās uz poda, ja, tad tu ar asarām acīs tu nevar apsēsties uz tā poda, ja, tu nevar kājas saliek. Ka lejā šitā kāp apmēram. apmēram. Atceries, ka atbraucām vakarā un bija vienmēr bambavoze zam noi. Visiem, kam bija pāris kilogramu pa daudz. Divus treniņtērpus virsū siltos un šitiem te, visi te paaugšu te tur. Kaut kādas 5-6 apuļas varēja vālēt. Parasti tev vecie palaida tā kā jauno pa priekšu, labi barjeras, labi teica citu lietu, bet sevišķi, ka bija jāskrien tā kā pa stadionu. Nu, vieglāk jau skriet kādām pakaļ nekā pašām vilkis, laik. Un tā arī bija, tu skrēji, es laik pa priekšu, viņi tev no muguras komandēja to tempu. Ātrāk, lēnāk. Afiški jau bija pavisam vienkārši. Tu pirmajās sērijās nevar uzrādīt baigo rezultātu, jo pēc tam tev prasīs to rezultātu vēl uzlabot. No sākuma ir rezultātu sliktāku, un pēc tam ar katru nākošo bišķiņam pielikt. Un tad treneris, o, re, kā mēs baigi forši strādājam. Ja tu pildīsi visas slodzes, tev atteiksies iekšēji orgāni. Tāpēc tur bija, nu, tev uzliek 10, tu taisi 6. Un tā praktiski tev visu laiku jākalkulē, lai nenomirt. 100, ja? Apgriezien 100, puls 100, ja? Saprāt, kāpēc tas ir domāts, ja? Izpildīt uzdevumu, ja? Rītā gūs vārds. Ej vairāk uz augšu. Cik dziļi ne, uz augšu. Labi. Nu, redziet, ja mēs skatāmies spēka rādītājs, tad droši vien mēs varētu skatīties tos smagsvars, kas ir Hosa, Pujats, tāpat Sotnieks ir ļoti spēcīgs. Ja mēs atkal skatītamies izturības rādītājs, tad mums būtu Gints Meija, Andris Džeriņš un tā tamlīdzīgi, ja, arī pāris jaunie. Ja. Agrāk bija visi pēc vienas programmas, vienalga vai tev bija svars 100 kg vai 60 kg. Tev bija jāizpild viens un tas pats vingrinājums. Tagad katram individuāla programma ir. Katram skatās, kādas viņam ir ķermeņa uzbūve. Priekš tam ir fiziskās sagatavotības treneris, kurš interesējās par to, izstrādā katram programmu un tas dod ātrāks un labāks efekts. Kandavas Elve bija, viņa bija traka, bet viņa vairs nav nepieciešama. Varētu sakombinēt un radīt tādu superspēlētāju kā
Sandra spēja izprast spēli un pieslēgties uzbrukumiem un organizēt Rodrigo spēku paņēmienus, sotnieka ātrumu, Bukarta rokas un mējas izturību un tā tālāk. Ja mēs varētu sintezēt šādu spēlētāju, būtu tā Grēckis, tad mums sanāk, es domāju, pat labāk nekā Grēckis, jā, bet protams, ir ļoti grūti, jā, un šādu talentu varbūt dzimst reizes 100 gados. Re, kur nāk vecmeistars? Helmuts Balders. Viņam tikai 4 gadi, bet uz ledus viņš jūtas drošākā dašu zemes. Par visu laiku labāko latviešu hokejas devētais trīskārtējais pasaules čempions bērnībā sāka ar daļslidošanu. Helmutu uz lielo komandu uzaicina jau 15 gadu vecumā. Tad, kad man paņēma uz pirmo turnīru, tad jau arī prisēgu vecā gvardi. Pieņēma tev komandā, tev bija pa vienu vietu ar kēdu. Baidaris, to! Anšlusstreffer durch Helmut Baidaris. Jauno hokeja slalomistu ievērojuši visi speci. My opinion about Baidaris as a hockey player, I think is one of the 2-3 best hockey players in the world. Не игра осталась в память, когда Балдерис мне 4 шайбы забил, это было. Это не хочется вспоминать, это было действительно это. Всего два хоккеиста, которые мне забили по 4 шайбы, это Анисин из Крыльцоветов и Балдерис. Вот он здесь как раз мы проиграли, по-моему, 6-4. Балдерис плюс пар Динамо лабако снайперы и Ригас Ридзютею Милову. Kad treneris Tihanovs atgriežas Maskavā, trenē tā laika Grandus CSKA, viņš aicina Balderi sev līdzi. Varēju jau pateikt, ka nē. Tikai es pateicu, ka es pēc 3 gadiem atnākšu atpakaļ. Tādā komandā jābūt ir muļķim, lai tu negribētu spēlēt. 3 gados Balderis kopā ar CSKA izcīna 3 čempionu titulus, PSRS izlases sastāvā izcīna 2 pasaules kausus un tomēr atgriežas Rīgā. Attiecības ar treneri Tihanovu ir sabojātas. Nu, viņš man visu olimpiādes arī sabojājis. Tā kā man viss negrib, man sieva negrib viņu atcerēties, un es pat arī sevišķi tādu. Пока он ему сложно. Никак он себя до конца. Он отдельный момент он берёт на себя хорошо и является вот тем лидером, который о котором мы сейчас только говорили. Nu, k sažalīņu, tā nenadolga. Nehvatājot nādā. Par Baldera spēli sajūsminājās arī Kanādā, taču Nacionālajā hokeja līgā izmēģināt spēkus izdevās tikai pašās karjeras beigās. Priekšā bija dzelzs priekškars un padomju drošības dienesti. Ja tev līdmašīnā sēž blakām un saka, vai tu aizbēgs vai tu neaizbēgs, tu domā bēgt vai tu nedomā bēgt, tu paliksies vai tu nepaliksies. Līdmašīnā lido uz 79. Uz challenge cup, jā. Балдерис забрасывает третью шайбу в ворота всех звезд НХЛ профессионалов. Это игра. Играются ведь против сильнейших профессионалов мира. Лучше нет. Нету лучших игроков, товарищи. Kad iedzer, tad padās atnest tev vēl. Tu nepaliksies? Nē, nepalikšos. Tu aizbēgs projām? Tāda doma nebija. Nu, ko tu var domāt? Tu domā, ka pēc tam, kur tev vecāk būs? Tava ģimene, kurā vietā būs? Vagonā un projām, nu. Spēlē, tad tu nejūti to spriedzi tādu, ka tu vari iziet laukumā, tu vari palīdzēt, tu vari kaut kādā veidā izglābt kādu situāciju. Bet bez neiksmes jau laiku nevar kaut kādā? Protams.
nu, bez veiksmes ir grūti. Jā. Jo parasti jau saka, ka veicās stiprākajam, bet... Nu. Kā tu pats sev uzskat par veiksmīgi? Vispār cīvēt? Zināmā mērā, jā. Es domāju, ka jā. Neskaties no malas pēc tam pēc kaut kā nepatīnāt kaut kādu spēju? Nu, es necenšos nekad vispār skatīties no malas. Arī šito iespējams neskatīšos. Jā! Labi! Fucking lights! Labi! Bet spēle patika vai nepatika? Spēle kā tāda nepatika. Galvenais, ka trīs punktu paņēmām. Feel like the whole team is working together, you know, kopā, you know. That's our motto this year, together, so. Hockey has been all my life, you know, since when I was four, so it's my hobby, it's my job, and it's my life also. In life and in the business we're doing, the hockey in sports, sometimes you're up, sometimes you're down, and the good things will come if you believe it, if you stay confident. It's not just all about the hockey, there is a lot of things beside hockey. Oh. Police. Yeah, that would be nice if you stop us, eh? Did you have experience with Latvian police? Oh yeah, a lot. Speeding. I like to play PlayStation if I have a time off. Well, it's a soccer against Jakub Sedlacek. We always play against each other. And who is better? Oh, I'm better, of course. He's still learning how to play. I just say paldies all the time or Ludzu. Paldies Ludzu. If you don't shoot, you don't score, so that's pretty much simple, you know. I think I got some power after my dad because he was a defenseman. And he was taking, when he used to play, he was taking a lot of slap shots, so... When we were younger, with my brother, we were working on shots like on the ground, outside of the house, and just shoot the puck. For you, what is important in the life? What is the thing that you... Well, I think in life, it's the most important thing is to be healthy, you know? Vai es pateiktu tādu viennozīmīgi, kas man ir svarīgs dzīvē? Grūti atbildēt pirmām kārtām, es neesmu to, tas tāds ļoti dzirši jautājums, kas man ir svarīgs dzīvē. Es uzreiz neatbildēšu, jo noteikti pēc tam es nožēlošu, ka es neesmu pateicis to, ko es īsti patiešām domāju un būšu kaut ko tādu, kas pirmais ienācis prātā ir. Lai apnicis būtu hokejs neapnīki. Varbūt tas viss, kas apkārt hokejam dažreiz var nogurdināt. Tas jau pierasta lieta, tu zini, ka viņi pāries, nu pačīkst, palamājies kaut kur, nu netīšā veidā pieprast izdara tā, lai tev kāds pažēlo, ka tu nabadziņš tāds esi, bet kaut arī, nu. Bet vajag, ja kādreiz? Nu, kad tad, nu vajag, jā, es jau tagad es jau varas nekautrējos, un es vienkārši sāku pažēlojot mani. Es gribētu nekad pužā. Tev nav brīvdiena kā normālam cilvēkam, tev ir tikai tad, kad tev ir, nav spēles. Un tāpat arī visai pārējai ģimenei, viss ir atkarīgs tikai no tevīm. Kad tev beigsies karjera, tad jau tas būs kaut kas cits atkal. Pirmo reizi par šitām visām sezonām, ka ir tā, ka mums ar Ziemassvētkiem nav spēles, bija Ziemassvētku pasākums komandas. Un treneri netika ielūgti. Un nevis netika, viņi nekad netiek ielūgti. Un viss treneris gribēja no manas informācijas uzrunāt. Es nevaru, Džeks nevar piečkarēt. Ko jūs bālais darts? Nu tā paša arī, protams. Viss kārtībā, nē, protams, dāvanas bija sagatavotas. Bija slepenie salavēči, bija izlozēts pirms tam, kas kuram būs salavēcis. Bija labi, nē, pasākums bija uz godu īstīgi, paša. Arī sporta kompleksa būvlaukumā Krišjāņa Barona ielā pat laban saimniekos studenti. 1970. Gadā tiek uzbūvēta sporta pils,
Tā kļuva par Latvijas hokeja centru uz vairāk nekā 25 gadiem. Te savas mājas spēles aizvadīja Rīgas Dinamo. O, Dinamo bija, pirmkārt, tas bija ļoti labs kolektīvs. Ļoti labi fizikas sagatavot bija. Mums nebija tāda izņemot, teiksim, tāda Helmuta. Nebija tāda baigas pilga zvaigzni. Рига всегда была не только для «Спартака», но и для многих команд, для абсолютного большинства команд нашей высшей лиги. У себя дома не то, что крепким орешком, это был очень грозный соперник. Спустя некоторое время хозяева поля провели еще две шайбы. Третья, вы сейчас увидите, уже на счету Фроликова. Счет стал 3-1. Ну, на трибунах тоже стало еще веселее. Ļoti principiāls Rīgā vienmēr bija spēles ar CSKA. Biļetes uz tām nevarēja dabūt ne tikai Rīgā, bet arī Maskavā, Lužnikos, kur ietilpa 12 tūkstoši skatītāju. Každa igra davalas tiežilo. I v každa igre priehodilas atdavāt na 100%. I tribūna tībie brasāli, tak skažem, k etamu. Nu i sam brend Dinamo Rīgi, v общем, предопределял серьезное отношение. Приехала к нам ЦСКА в поездку. Я играл с Юрой Репсом в одной тройке. Был Харалд Васильев, я и он. Значит, стоим на вбрасывании. Я центральный, они оба крайние. Остановка игры. Юра Репс ко мне подъезжает и говорит: «Миша, давай мы с тобой договоримся, будем только по-латвийски рунать, чтобы русские ничего не поняли». Я говорю: «Мереги, отпакаль». И все, я говорю: «Юра, без проблем». Ну, не, ну мы смелые, ну, то хоккей милые. Юр, Макс, я 70, то спустим. Спустим, то спустим, я. Это виспари, что вот не урацин. 70, другу не спустим. Да, на, вот, да, вот, да, не, это, но так это и лигум, так как, то лигум. Ты везе, видишь, ну, кабац извал, чупинь там. Šodien labi nospēlē, tā. Viens no padomi laika absurdiem, lai gan hokejisti trenējas kā īsti profesionāļi, oficiāli viņi skaitās amatieri un hokejs viņu vaļasprieks. Savu pamataugu saņēma kur nu kurais, citi kā milicijas leitnanti, citi kā Oļegs Znaroks rūpnīcā. Mne vudali knižičku, rezba na rečik. Vot, ja prišol s tai knižičkai pirvai zarplata получat v etot на РЭС. Там вот такое окошко такое, вот как раздача. Стоит очередь, блин. Я в очередь встал. Подошел, все смотрят на меня. Я думаю, нафиг я сюда приперся, блин. Пришел, показал, блин. Мне выдали, сколько там, я не помню, блин. 120, что ли, рублей. Ну, что-то такое вот, какая-то за 100 с чем-то рублей доплата. Вот я буду лидером, он только Тихонов излеем. Tad viņš aizgāja pie augstākās vadības un pateica, ka Balders var nopirkt mašīnu, ka viņam ir bez rindas iespēja nopirkt. Jebkuram spēlētājiem kurš sezonā labi vai dabūt dzīvokli. Tas ir mūsu darbs. Kā jebkurš darbs, tad tas tiek atalgots. Vairāk vai mazāk tas ir atkarīgs no tā, kāds un spēlētāji dotums ir. Tikko tev paliek 22 gadi, ja, pēc 22 gadu vecuma tev ir jāsaņem noteiktā minimālā alga, kas ir KHL, tas ir 3 miljonu rubļu. Tas ir, nu, ja tā rupi pārskaits, 75 tūkstoši eiro gadā. Ja, tikko tu saņem 500, nu, teiksim, 5 tūkstoši gadā, un tu paliec, ja, un paliec tu pa gadu vecāk, un tu saņem 75 tūkstoši. Par ko? Многие завидуют, что какие-то там хорошо живут, хорошую зарплату получают. Но для того, чтобы это получить, ты должен с 5 лет заниматься, вот, и потой кровью обливаться, и синяки и шишки зализывать, и характер проявлять. Это очень тяжелая работа. Мы сейчас попросим парпа лелуп стилт, и тут стал васос. Те дружинники, как-то крив лайкос бил, сатья музыка, стал, да тут дурс айсмугра не варайстесит, дурс пусть дурвалья, тур как 5 человек айсмугра сед, дурс не варайстесит, обстадин мус. А, юс, он ко тихо нам стоит, что юс ты едзерыш брацет, мы сагам, ич не зим. Ну лаб, а юс, кур брацет, мы сагам, мы с юрс пер,
Varbūt jūs pavadīt vēl tur tā, nu tā. Jā, var iedzērāt, kā bija? Bet šnabi nevarēja iztikt, nu mazā. Šnabi to aizdzē, bet nu tas ir ļoti reti bija. Ļoti reti pa svētkiem jau kā tā, tādā veidā, bet nu tā centās jau mazāk. Laiki mainās, bet nemainās spēlētāju paradumi un nerakstīti likumi. Tihonovs jau brauc uz spēli ar elektrisko vilcienu. Viens treneris šeit zaudēja arī tikai darbu, tāpēc, ka bija iesēdinājis vienu sievieti autobusā. В чем ты оделся, там, значит, выиграли матч какой-то хороший, там, да, у хорошего соперника, обязательно на второй день, там, обязательно, ну, на следующую игру, там, одеваешь то же самое, да? Cits ir, piemēram, tā, kas iet pats pēdējais, viņš nogaida visus, visus, un katrus, uz katru spēli viņš iet pats pēdējais. Tā vienkārši sanāca, ka Saša Ņižuvīs iet trešais no beigām, Hoss pēc tam, un tad es pēdējais. Nu, abiem diviem, teiksim, spēlētājiem ir ļoti svarīgi, ka viņš iet pēdējais vai pirmais vai kaut kādā noteiktā kārtībā. Un ja katrs tā gribās to, nu, ja neviens negrib piekāpties, tad skatās pēc vecuma vai pēc spēļu skaita vienā un komandā. Kuram ir lielāks stāžs, tas nu, dabūt to vietu, ja nu gadījumā ir strīdīga situācija. Kāpājam, kāpājam! Mēs esam palikuši 5 aizsaļi. Iespējams. Davai, davai, boikas otrais periods ar galvu! Vien īsti, bet jūs tur nebija. Davai, čvēr, davai, čvēr, kāpājam, kāpājam, kāpājam! Tas ir viss, kas mums jāatrāk. Ļoti saistīt, kā cilvēki var nu, lielu tautas masu var tajā visā iesaistīties un kļūt par vienotu veselumu, piemēram, vai tas nebija brīnišķīgi, kad viņi visi kliedz un man jāpiebiedrojas. Nu, 4-5 gadu vecumā viņi kliedz suņu gaļa, suņu gaļa, suņu gaļa. Nu, es arī kliedzu suņu gaļa. Nu, vēlāk pēc gada, pēc diviem, es sāku iepazīt arī krievvalodu un sapratu, ka tas īstenībā bija suģu spoļa. To, kak rižāņi balēli za svojih, očiņi tak neīstavā, zāl всегда tolka balēt za svojih, i poddirživali, konečno, ne svoju komandu, očiņi zdoru, kak nigdē, tādā v Sovietskom Sajūzē. Болельщики риски очень были агрессивные, потому что, если помните, старый дворец, там трибуна была прям рядышком со скамейкой, и не было никаких заградительных стекол, и мы все слышали, что про нас там говорили. Jauni puikas bijām toreiz, mēs aiz vārtiem stāvējām, tur bija pa 50 kapeikām tādas biļetes, bija tāds tīkls, nebija stīkls, bet tīkls bija, un tad hokejistiem bieži tās nojas izlīda ārā aiz vārtiem. Tad bija tāds moments arī ar to, kurš zina Tūbiļa Ļiģinovu, ka mēs viņam tai nojā ieķērāmies, un tad viņš to nojumu uz bakstītes ar to sietu gribēja, un tad vēl visādi podi bijuši, kad Verīgins tāds pāri ķimikā spēlēja hokejists aizsargs, pāri borta viņam galviņa tik spīdēja, un mēs tā to kožliņu tā uzšēlām un viņam pielipa pie ķiveres un viņš slidoja ar to kožliņu visu periodu. Un tur vēl tāda fīča bija, teiksim, kad atnāca piedzērušies, nu es ar tur divreiz iekritu tev nosodīju, sastādīju aktu un uz nākošo spēli tev bija jāatnāk un jāsamaksā 10 rubuļu. Sporta pilī pārtraukumos, pirmajā pārtraukumā, pagājušā spēlē alkohola reibumā. Un tā tālāk, un nosauc vārdu, uzvārdu, un kur strādā. Tiksim, ka biju spēlēju ar ciskām, nu, biļeti ķēra pie bērnu pasaules. 10 rupčiķi maksāja par stāvvietu. Nu, pats krēkals, drošības tiek, ka družiņiķi, ja saucēja. Aizvedē, tur uzrakstīja protokolu otrā dienā, nosauc pa nākošā spēlē, ka tāds un tāds aizturēts par biļešu pārdošanu, spekulāciju. Thank you.
es uzskatu, ka Latvijas fani, Dinamo fani, viņi vienmēr fano, arī, ka mēs zaudējam, arī, ka mums tā spēle nevedās. Un mēs tāpat vienmēr kliedzam to Dinamo, arī, ka tie slikti rezultāti un ka pretinieks iemet tos vārtus. Un par to mēs arī mūs ciena, ka nu, mēs esam uzticīgi komandai, neskatoties no spēles rezultātu. ...1988. Gadā nāk laiks, ko līdzjutēji nodēvē par sudraba pavasari. Pie trenera stūras – Vladimirs Jurzinovs. Ja priehal, drug mi proigrāli. Ja srazu žudu zvankov. Šas būdīt zvanok. Počemu? Što? Tuda? Suda? Da ešo na kavior? Vse, znašat, vse objasnēni, i mňa уже... Вот такой, знаете, как уже... такой рефлекс. Звонок, и сейчас... Бить будут. Объяснять нам. Никто не звонит. Команда, kopā pieredzējuši spēlētāji un tikko ienākusi jaunā, tas augtā latviešu strēlnieku paudze. Vītoliņa, uzbrukumu maiņa, aizsargs sējējs, vārtsargs Irbe, pusfinālā uzvara par Maskavas Dinamo, finālā līdzīgā cīņā zaudējums favorītiem CSKA. Un tas viss, tas ceļš, kā mēs nokļuvām līdz tām sudraba medaļām, viņš bija tāds, nu, drusku pelnrušīts stāsts, cienīgs, protams. Un man bija iekšā pilnīga pārliecība, ka mēs varam, un daudz arī netrūka. Sākums bija smags, tā pirmā spēle, ko mēs zaudējām 3-7 viņiem. Es tajā gadā nevienu reizi nebija ielaidis 7 ripas. Un īstenībā nu, tā ir spēle, ko es atcerēšos visu mūžu, jo jau pašā spēles sākumā vienā no pirmajām maiņām es tā dabūju arī pa vietu, par ko mēs skaļi nerunāsim. Es knapi vispār to spēli nostādīju līdz galam. Использовать свой шанс. Это сумел сегодня вратарь рижских динамовцев Артур Ирби. Во многом его усилием обязана рижская «Динамо» тому, что в финале хоккейного чемпионата страны после двух игр рижан со столичными армейцами счет стал равным 1-1. Да, но знаете, как в принципе коллектив у нас собрался хороший. Артус тогда заиграл хорошо, да, и мы почувствовали, что мы в принципе можем. Можем сотворить небольшую сенсацию. И, в принципе, работали над этим и внутри коллектива, и тренера работали, мы изучали внутри команды. Поэтому бывает такое, получилось. Mums dēvēja, ja, ka mēs bijām tā kā ar NHL salīdziņu, ka Dinamo tā kā Philadelphia Flyers bija tāds sitējs, tāds cīnītājs. Mēs bijām visi liela augumi, ja, un piekopām spēku spēli. Ja pomņu, došlo do draki. Молодежь наша в то время еще, Виталинш Сейс, Томас младший, потом Хехт, устроили драку там. Ну, вот это говорит о характере команды. Pagaid, bišķi, pagaid, necelies. Iedot čurku. Pietuši to te klāt, brauc. Tas jau sīkums. Zlobus ir izsituši tik daudz. Tas pats treneris Pavlovs, viņš tagad Vācijā strādā. Viņam arī Pēterburgā iegrūda rokas zem pārlikņa. Un kā mugurā grožu, viņam nav kur atspiesties. Viņš ar tiem zobiem tieši uz to pārlikni un tie zobi iekšā. Kāpēc neiedot 4? Asins bija, ja? Kāpēc bija? Strāpī, pārsis jau bija. Malo štrāpu, 10-minūtnēm disciplinārnu štrāpu. Aha. Nākāsā Vadim Lobotovu. Nu, tikai nu, nelamājas tā. Ko nav pieklāji. Tautu uz tevi skata. Kā tu jūties tagad? Labi. Labi? Labi. Jā? Labā. Sāpīts vēl ir, ja? Bet nu, tādi nešpricēsim var, ne? Tad mēs mierīgi ar zālītēm tiksim cauri. Ne? Es saprotu, ka tur rīt spēlēju. Jā. Jā? Nu, malacīts. Mēs tur sagatavosim uz spēli, viss būs kārtībā. Tu neesi tik skumīgs, viss būs labi.
Oskar, kā tu jūties? Ja? Viss kārtībā? Tu jau gribi kā hokeja spēlēt, ja? Gribas, bet nu pagaidu. Bet nu kāņi tādi pašvakali, ne? Jā. Bet tu saki, ja viņi iebetonēt, tad varētu tikt uz laukumu, ja? Nu, to es teicu, es spēlu, bet nu... Vēc kāds malacis. Puikas jau raujas uz hoķi, ja? Ir katram savs sāpes lieksnes, teiksim, ja? Un tāpēc saka, vai nu tu esi vecis, vai nu te esi vecis, jo ir veči, kas iet laukumā ar visām sāpēm un saka, vienalga es cīnīšos. Pilnīgi veseli cilvēki vai sportisti, it sevišķi hokejā, ir diezgan, nu, tā sastopam diezgan reti. Nu, runāsim tādā veidā, jo tas traumas ir pietiekoši daudz. Katrā treniņā kaut vai iedomājies, ja tev met ar akmeni pa tevīm, ja? Tad tev tomēr būs kaut kāds sastums, zilums, vēl kaut kas tam būs. No visiem sportistiem, kas te ir ārstējuši, tā kā jūs redzat, tur ir gan Daugaviņš, gan Irbe, gan Ozoliņš, gan Masaļskis, gan Dārziņš, nu pilna galerija. Tātad hokejisti šeit mīl šito iestādi, viņiem te otrās mājas var teikt, jo traumas viņiem ir nemitīgi, gan tas katrā spēlē kaut kas notiek, vai ne jūs? Bet tev ilgi jāgaida būs, lai es kamēr tu tiks vēl kādu mēnešu četru vismā. Man pašam ir bijuši 15 operācijas ar pilno narkozi. Pagājušā sezona, nu tā bija viena no trakākajām. Jo, nu, man tā liekas, kad 5 spēles es tikai spēlēju, kur man nebija kaut kāda pretsāpju šļirts iedots pirms spēles, lai es varētu nospēlēt spēli. No Olimpiādē, jā, tas bija rekords. Tur es patiešām 5 šprices man bija vienā spēlē. Bija tas moments, kur es pateicu laikam, tomēr ir laiks pienācis, ka tomēr, nu, jāsāk domāt par tām karjeras beigām. Daudz čaļi mums izkrit, bet mēs joprojām esam 6 aizsargi, 12 uzbrucēji, 2 vārtsargi, mums ir pilns komplekts. Daži tika sastāvā, citiem jāuzņemas lomu, kādu viņiem agrāk nav bijusi vai kādu viņi ir gribējuši, lai viņiem būtu. Lūdzu, re, ko viņi ir. Un sezona pierādīja, mēs bijām pietiekoši daudz un esam, ka kāds nespēlē un pēkšņi tagad spēlē jau sazina cik un pavisam tādā lomā. Nekādā bija viņš pats iedomājies, ka viņš varētu spēlēt sezonas sākumā. Tāpēc izmantojiet tu iespēju un pierādiet sev pāriem, ka jūs varat spēlēt citu lomu, nekā visi iedomājies, kādu jūs esat spēlētē. Lai, čaļ, ej! Viss tas apkārt ir pēc salīdzinoši veiksmīgas arī sezonas ir, kā saka, diezgan tā sakāpināts un maksimāli. Tā kā baigvalds arī. Protams, es arī tribīnēs es tos spēles saprotu un skatos un redzu, kur kas, ko varēja, ko gribēja, varbūt tas nesanāca un tā. Asumi, jau tad. Pirmajā kārtā ar cieņu mēs tomēr zaudējām. Bet mums ir ļoti daudz momentu par šiem gadiem, ko atcerēties. Gan uzvar par SKA play-offos, gan par Maskavas Dinamo play-offos. Un ja kāds saka, ka tas neiespējam, tad ir jāizdara neiespējamais. Tas ir tāds, kas, es domāju, paliks atmiņā. Un tur, ko mēs paveicām ar komandu, tas bija kaut kas... Nu, tanī brīdī likās, kad... Ir izdarīts labs darbs un visi bija priecīgi. Riņi par ripa aiz vārtiem. Riņi mēģina izrādīt ripārā. Lai dodās satrā par ripa sāk kodoļi. Spērso!
Mums jāpriecājas par katru Dinamo uzvaru, jo neveiksim būs tā vai tā. Un ja jūs gaidīt un skatīsies tālu uz priekšu un visu laiku tā nepriecāsaties par katru uzvaru, mazu, lielu, un tikai gaidīsiet, lai būtu beigās baigi viss labi un pozitīvi. Tas nav pareizi. Priecājamies par katru Dinamo veiksmi, par kolosāliem emocijām. Gandarījums ir, ka tiešām tā bija fenomenāla pieredze. Visus šos gadus, ko es pavadīju Latvijā, spēlējot hokeju, tas bija kaut kas neatkārtojams priekš manis. Un pat salīdzinot ar tām fantastiskajām pieredzēm, kas bija man spēlējot otrā pasaules galā Ziemeļamerikā, šis bija patiešām neatkārtojams. Un šis bija visvērtīgākais laiks. Spēlēt Latvijā, Rīgā, savu līdzjūtē priekšā. Pilnīgi. Šie puiši, kas iesāka ar savu entuziasmu šo spēli, kas tai piepilda arēnas, priecē tūkstošiem cilvēkus. Viņi ir tie, kas sāka. Un tādēļ ir svarīgi atcerēties, ka šo spēli iesāk, kuru turpinās vēl jau šodien. Čau, balodīši, Zane un Aivi. Laulībā reizēm tā patīk. Čau, balodīši, Zane un Aivi. Nē, vienkārši saki Zane. Es esmu... Kyle Wilson. Es esmu Kyle Wilson. Yes. You forget. Kyle Wilson. Es esmu Kyle Wilson. Yes. Stupid. I got a mic. Say nice things. Say nice things. Michael Tugg is awesome. Did you get a 5 years? How much you? Tā kārta nav beigusies, no? Kaut kā mēs neturēsim, tad mēs nebēļam pazīmēs. Nu, kad jums tā filmiņa jau nav beigusies. Pabrīd ir man mikrofons uzdod. Prūtīgi! Yeah.